Canes. Oh, give me some more canes. Canes. Oh, canes. Canes, canes. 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 Cilvēki, Keins, šis ir Keins, cēsuālus mums uzrakstīja un pateica, ka viņi vēlas mums nosūtīt dāvanu, ka tu maisies pakaļ. Un šī ir dāvana, ko viņi mums atsūtīja. Es personīgi negaidīju neko tādu, man šoks, man šoks. Šeit ir tik daudz Keins, ka reāli, nu, pusgadu var tagad kaifot. Šīs būs interesants videoklips. Ar ko garšīgāks ir Keins? Aiziet. Garšīgi rīsi. Desiņa, tomātu, mērce, salāti. Bet kaut kas trūkst mērce. Nu ko? Priekā! Mūsdienās iecienīta pārtika. Rolto! Šis arī papildus kalpo jums kā pamācība, kā pagatavot roltonu, ja kā. Šis saucās Super Keins. Gaidam. Aha. Nu, laikam mīkstāks nebūs. Nu ko? Karoče, es tiedi šito un tad es... Ok, aiziet. Mūslis. Īstenībā nav slikti. Ir labs. Man šoks. Bet nu, lai šis video izdotos. Kaut kas veselīgs, kas uzlabos vitamīni. Viss nepieciešamais ir šeit.
Vai te ir visi saprotiet cilvēki? Cilvēki, kas grib reāli, kas ir sportiski un paralēli grib arī nu, tur iestādināt tu kolu, kaut ko tādu junk foodai, nu kas tu raksta? Tie var izdarīt šitā. Un šis paralēls, šis nav arī nekāds tāds video, kurš iedzīgs, šis ir pamācošs video, cilvēki. Nē, Keins nav laba kā piedava. Bet Keins ir labs kā dzereklis. Keins. Šis ir bonusiņš. Šis ir, ja jums mājās ir Keins kaste, un jūs gribat... Nu, pazīmēties savai meitenei. Tātad, skatieties, kā dabūt vaļā šitik skaistu Keins kasti. Skatieties, te ir caurums, un pretējā pusē arī tāda divība. Un tad mēs bāžam pirkstu šeit iekšā un braucam. Braucam pa perimetru. Braucam pa perimetru. Pacam. Un... Un visas meitenes ir uzreiz tavas. Paskaties, cik skaisti. Un meitene atnāk, paķer divus un iet tusēt. Keins.